Vai jums kā premjerei ir skaidrība arī par to, par kādiem līdzekļiem Latvija galā īstenos Rail Baltica projektu? Vai mēs to vispār varam izdarīt noteiktajā laikā līdz 2030. Gadam? Nu, es esmu saņēmis mantojumā diezgan sarežģīti projekti, jāsaka, kā ir. Es domāju, tas ir manas valdības izaicinājums. Tas ir izaicinājums visām trijām Baltijas valstīm. Jo, protams, kopš tā laika, kad projekts tika uzsākts, ir notikuši daudzas lielas izmaiņas, karš Ukrainā, ģeopolitiski izaicinājumi, milzīga inflācija, un mums ir visām trim Baltijas valstīm jāatrod papildus finansējums, kā turpināt šo projektu finansēt. Mēs esam vienojušās, esmu tikusies ar abām pārējām Baltijas valstu premjerministrēm. Šī būs mūsu visu prioritāte arī cīnoties par šo finansējumu Eiropas Savienībā pret citiem šādu līdzīgu raksturu projektiem. Un, nu, būs arī izaicinājums savienot Rīgu, jo ir skaidrs, ka prioritāte ir savienot Baltijas valsti ar Eiropu. Tas notiks līdz 30. Gadam pievienos Rīgu? Jūs jūtaties droši to apsolīt? Es domāju, tas ir izaicinājums. Bet, nu, valdība vismaz ir devas zaļo gaismu šī kopuzņēmuma līgums? Nē, mēs gaidām Rail Baltica ziņojumu nākamajā ministra kabineta sēdē. Šobrīd vēl šis ziņojums nav. Bija lūgusi satiks ministru ar tādu nākt. Un mums visiem kopumā tiešām ir jāizskata dažādi scenāriji, kā mēs varam šo projektu īstenot. Dažādi arī finansējuma modeļi, jo ir skaidrs, ka tikai viens finansējuma modelis no Eiropas Savienības līdzekļiem nebūs tas vienīgais, kā mēs varēsim kustēties uz priekšu. Mums jābūt radošiem un jāatrod arī citu risinājumu.